Jā, mīļie draugi, un tā mēs tiekamies kārtējo reizi vienā kopīgā kontemplācijas dienā. Priecājos, ka jūs esat atsaukušies šai iespējai un gribu cerēt, ka mums viss veiksmīgi izdosies. Domāju, ka jums visiem ir arī jūsu rīcībā tas plāns, pēc kura mēs šodien darbosimies, vai ne, dienas kārtība. Un kā jūs redzat šajā plānā, tad mēs sākam ar tādu nelielu ievadu, kurā es pastāstīšu par to, ko mēs šodien vispār kopīgi darīsim, un došu kādu ieskatu, un tālāk mums ir pamīšas gan pati meditācija, gan arī vēl kādas citas lekcijas un kopīgas pārdomu laiks. Un es gribu pieteikt tēmu, par ko es aicinātu jūs un mūs visus kopīgi šajā dienā domāt. Un tas ir viens tāds ļoti, manuprāt, neparasts, bet reizē ļoti liels un nozīmīgs teikums no jaunās derības, kur apostols Pāvils kādā vietā saka tādu ļoti pretrunīgu lietu. Viņš saka vienu teikumu, kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Un šis viens teikums ir tiešām tā vērts, lai pie viņa apstātos no dažādiem skatu punktiem, un pats galvenais ne tikai par to domāt, bet mēģināt varbūt arī piedzīvot to spēku, par kuru apostols Pāvils šeit runā. Un par to es vēl atsevišķi vienā no nākamajām lekcijām vairāk runāšu. Bet, redziet, tas teikums ir nozīmīgs tāpēc, ka viņš parāda mums vairākas svarīgas lietas. Un tā pirmā lieta ir tā, ka garīgā dzīve nav tikai kaut kāda intelektuāla lieta. Tā vispirms ir pieredzes lieta. Un tad, kad mēs saskaramies ar pieredzi, tad jūs zināt, vienmēr ir tāda iespēja, ka mēs neatrodam īsti labi vārdus, ar kuriem savu pieredzi izteikt. Katrs mēs pazīstam, es domāju, šādu situāciju, ka tu kaut ko jūti, kaut ko esi sapratis, pieredzējis, vienalga, kā to nosauksim, un tev kāds saka, pastāsti man par to, un to ir ļoti grūti ieteikt vārdos. Un tas ir tāds mūžīgs atgādinājums, ka cilvēka pieredze, pati šī dzīve, tā realitāte, kuras daļa mēs esam, ir stipri sarežģītāka, ja tādā drīkst sacīt, un stipri daudzslāņaināka nekā tie mūsu apraksti par šo realitāti. Un tas nozīmē, ka garīgā dzīve, kā jau teicu, ir tāds pieredzes ceļš, un šī pieredze arī dzene ir paradoksāla. Viņa nevienmēr atbilst tam, ko mēs esam gaidījuši, ko mēs esam cerējuši, ko mēs varbūt ar savu prātu varētu apzināties un saprast. Bet kāpēc tieši šis teikums? Tāpēc, ka tas saistās arī ar to periodu, kurā mēs šobrīd esam baznīcas gadā. Kā jūs zināt vai ne, tas ir laiks pēc lieldienām. Vēl ar vienu mēs atskatāmies uz lieldienu notikumiem. Un lieldienu stāsts ir arī dzene viens tāds absolūti paradoksāls stāsts, ja jūs tā padomājat. Jo ārēji Jēzus un viņa mācekļi piedzīvo ļoti lielu sakāvi. O jā, mēs esam pieraduši mūsdienās tā uzreiz pāriet uz to augšāmcelšanos, un mums liekas, ka tā augšāmcelšanās ir tāda kaut kādā ziņā ļoti skaidra lieta. Bet ir jāsaprot, ka viņi piedzīvo ļoti lielu sakāvi. Jēzus mirst pie krusta, mirst ļoti pazemojošā veidā, mirst ar visu reliģisko un politisko autoritāšu un pat arī cilvēku vairuma tādu lielu nosodījumu. Un pirmā brīdī liekas, tā ir tāda traģiska lieta. Īstenībā, kas var labs notikt vai kas var labs celties no šādiem te traģiskiem, grūtiem sakāves mirkļiem. Bet tas, ko nozīmē augšām celšanās, un tas ir stipri sarežģītāk nekā tas, ka mēs vienkārši piedošanu pamostamies un iznākam no kapa laukā un sakam, viss bija tikai ļauns murks. Tas, ko nozīmē augšām celšanās saka šo vienu tēzi. Ka tur, kur mēs piedzīvojam sakāvi, tur, kur mēs ārēji varbūt piedzīvojam to, ko mūsu prāts apraksta kā pilnīgu sabrukumu, nereti tieši tas ir sākums kaut kam ļoti lielam, ļoti labam, un savā ziņā ārēji sakāvi vēl nenozīmē to, ka mēs esam kaut kādā ziņā visu zaudējuši. Gluži otrādi, tas var būt viena sēkla tam, lai kaut kas mūsos pilnīgi jauns piedzimtu un augt. Jā, kā nāve var atnest dzīvību? Vai kā pazemojums un atstumšana var kļūt par, kā Jēzus pats savu nāvi apraksta, paaugstināšanas brīdi?
Ja. Tie ir tie jautājumi, par kuriem mēs domājam. Cilvēks, kurš saprot to, kā nespēks var kļūt par spēku, kā tas ir, ka sakāve un padošanās no vienas puses var būt pilnīgi uzvar, no otras puses, tas saprot, ko nozīmē augšāmcelšanās. Un tāpēc es gribu aicināt mūs šajā dienā par to domāt, tātad par šo vienu teikumu. Un es šajā brīdī došu kādas tādas ievadu vispār par to, ko mēs daram un kā mēs daram, bet es gribētu, ka jūs to kaut kur pierakstat vai piefiksējat šo vienu teikumu. Jo mums ir paredzētas arī pauzes, dienas laikā pārtraukumi, un es gribu sacīt, ka to būtu vērts izmantot, šo laiku būtu vērts izmantot, lai varbūt atkal ar savām pārdomām, ar savu kaut kādu tādu iekšējo lūkšanas procesu, par šo tēmu padomāt. Kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Un mazliet, nu, lai jūs galīgi nebūtu samulsuši, vai ne, ka varbūt tieši tad, kad man liekas, ka es esmu spēcīgs, ka es zinu, ko es daru un es varu to izdarīt, ka tieši tad es darbojos kaut kādā tādā režīmā, kurš īstenībā no realitātes kopējā konteksta ir tāds stipri dīvains un kaut kādā ziņā ļoti trausls. Un tieši tanī brīdī, kad varbūt man liekas, ka nu, es vairs neko nevaru izdarīt, ka tad manī sāk darboties ļoti spilgti tas līmenis un tie spēki vai tas spēks, kas mūs visus ir radījis un veidojis. Un vēlreiz, tā var būt tāda intelektuāla pārdoma par to, vai ne, kā tas ir, ka mēs tur nespēcīgi būdami ļaujamies Dieva darbībai, bet no otras puses tai būtu jābūt mūsu pieredzēji. Un tas, ko mēs daram tātad šajā kontemplācijas dienā, ir, kā es vienmēr to esmu sacījis, un vēlreiz jums to pasvītrošu tiem, kas esat vairākas reizes jau bijuši. Kontemplācijas diena ir nevis diena, kurā mēs diezgan daudz meditējam, nu vairākas reizes, vai ne. Bet tā ir meditācija, tā ir tāda lūkšana visas dienas garumā. Un tas ir tas, uz ko es jūs aicinu noskaņoties šajās pirmajās jau minūtēs, pirmajos mirkļos. Mēs esam atnākuši šeit, miļie draugi, tāpēc, ka mēs gribam kaut ko piedzīvot. Un lai mēs to varētu piedzīvot, mēs paši kopīgiem spēkiem radam zināmu ietvaru, kurā tas ir iespējams. Dieno jums, kas esat nākuši uz meditācijas vakariem, jūs zinat, ka esmu teicis, ka pastāv zināms nošķīrums starp kontemplāciju un meditāciju, kur ar šo vārdu kontemplāciju es piedāvāju vienmēr saprast to brīdi, to mirkli, kad manā apziņā kaut kas norimst, kaut kas varbūt es tieku vaļā no kaut kādām gatavām atbildēm un es piedzīvoju Dievu klātbūt un es piedzīvoju to mirkli, kad realitāte man sevi atklāja un es esmu ar viņu savienots. Tad kontemplācija ir tāda brīnišķīga dāvana, ko mums dāvina Dievs, ko mums dāvina īstenībā mūsu dzīve. Bet tas traģiskais ir, ka mēs šai dāvanai neļaujam realizēties. Mēs esam aizņemti ar sevi, mēs lūk gribam būt spēcīgi, mēs gribam darīt to, ko mēs uzskatām par pareizi. Mēs dzīvojam kultūrā, kura to ļoti veicina un saka, ka tu tikai nospraud mērķus un tikai ej. Un tam ir liela taisnība, draugi, bet mēs kādreiz tādā veidā esam tikai aizņemti ar sevi, ar savām domām, plāniem, koncepcijām, tai skaitā arī par garīgiem jautājumiem, ka tajā visā vairs nav vieta, kur Dieva gars tā pa īstam varētu atklāties un darboties. Jo es jums atklāšu lielu noslēpumu. Dieva gars ir kautrīgs. Viņam ir tāda ļoti neraksturīga, tāda neparasta īpašība. Viņš ir kautrīgs. Respektīvi, viņš respektē mūs. Tas ir tāds ļoti interesants fakts. Proti, visi baznīcas tēvi to ir rakstījuši, ka Dievs kontrolē visu šajā pasaulē, izņemot cilvēku sirdi. Un tas nav tāpēc, ka viņš nevarētu kontrolēt cilvēku sirdi, bet tas ir tāpēc, ka viņš dod mums brīvību. Un tas nozīmē, ka ja mēs esam aizņemti ar sevi un ja mēs visu zinām, tad gars kaut kādā ziņā ļauj mums tādiem būt. Un tanī brīdī, kad mēs esam gatavi no kaut kā tās savas aktivitātes atteikties, tanī brīdī gars mums tuvojas un daudz skaidrāk mūsos darbojas. Tāpēc mēs radam ietvaru, kurā kontemplācija ir iespējama. Kurā šie brīži, kad Dieva klātbūtne mums parādās, atklājās, kad mēs to piedzīvojam, kļūst iespējām. Un tas ir, kas ir meditācija, un tas ir, kas ir retrīts, un tas ir, kas ir kontemplācijas diena kā struktūra. Tātad mēs darām to visu iespējamo no savas puses,
lai šie kontemplācijas brīži varētu notikt. Jā. Es jūs ļoti aicinu netiekties apzināti, tagad kaut kā savu apziņu tur mainīt un kaut kā tur milzīgi tagad nonākt kaut kur citur nekā mēs esam. Bet drīzāk ļoti uzticīgi un vienkārši pakļauties, ja tā drīkst teikt, tiem vispārējiem principiem, ko gadsimteņu gaitā garīgā ceļa gājē ir izstrādājuši, kas sanāk kopā tajā formātā, apmēram, kurā mēs arī šeit esam. Un, protu, par ko es stāstu? Mēs tātad džentelmeniski apņemamies no savas puses. Šajā dienā mēģināt atslēgties no visas šīs mūsu gatavās apzinātās dzīves, kurā mēs esam. Tas nozīmē to, ka mēs mēģinam nelietot mobilos telefonus, nevis mēģinam, bet mēs to nedarām. Mēs mēģinam atslēgt iespēju kaut kādiem ārējiem impulsiem pēkšņi mūsu vienkārši trāpīt un rezultātā tev atkal jāsāk domāt par saviem darbiem vai kaut kādiem citiem pienākumiem. Mēs mazliet izolējamies. Un tas ir bīstami, vai ne? Ja nu tieši tanī brīdī kaut kas notiek. Bet saprotīsim vēlreiz, mēs nevaram visu nokontrolēt un tas ir tāds arī garīgs vingrinājums, ka mēs mācamies ļauties un paļauties uz Dieva darbību, uz Dieva klātbūtni savā dzīvē. Otra lieta, ko es aicinu, mēs apņemamies savā starpā nesarunāties. Un tas ir tāds diezgan strikts aicinājums. Kāpēc? Tāpēc, ka viena no galvenajām lietām, kas mums traucē ar Dievu sastapties, ir mūsu iekšējā un ārējā, piedodiet, tarkšķēšana. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, es negribu sacīt, ka šajā pasaulē nav lieli un vērtīgi vārdi. Vārdi ir daudz ļoti svarīgi, ļoti vērtīgi vārdi. Bet bieži vien vārdi iet par riņķi, un kas ir tas trakākais, mēs jaucam vārdus ar to, uz ko viņi norāda. Un tā ir vien tāda klasiska cilvēka problēma. Viņiem liekas, ka ja es varu kaut ko nosaukt vārdā, tā tad es to saprotu. Vai ja es kaut ko varu, par kaut ko es varu runāt, tas nozīmē, ka es esmu to piedzīvojis. Un tā nav taisnība. Un tas nozīmē to, ka vārdi, cilvēciskie vārdi, mūs visu laiku provocē atrasties vienā tādā mazliet distancētā, mazliet paralēlā stāvoklī, paralēlā realitātei stāvoklī, kur mēs tātad nevis esam iekšā tajā pieredzē, bet mēs drīzāk tā kā no malas šo pieredzi aprakstam, par šo pieredzi diskutējam un tam līdzīgi. Tāpēc tas ir ļoti vienkārši, bet reizē ļoti efektīvs instruments, kas, kā jau sacīju, ir gadsimtiem ilgi atklāts kā tāds ļoti palīdzošs instruments, proti mēs nesarunājamies. Mēs nesarunājamies, un pie tā piedar ne tikai tas, ka es nerunāju, bet mēs mēģinām arī izvairīties pēc iespējas no kaut kādas tādas komunicēšanas, ja, jo, zināt, cilvēki jau var ar žestiem tur izstāstīt garus stāstus. Bet tas galvenais ir tas, ka mēs mēģinām viens otru nekustināt, jo katram ir mazlietiņ savs ceļš. Un tas ir tā paradoksāli, ka mēs varam būt daudz cilvēku kopā, bet ja mēs ievērojam šo klusēšanas principu, tas palīdz mums katram iet to mūsu ceļu. Ja? Katram pieredzēt to savu īpašo, kas nu Dievam ir nodomāja, tā drīkst teikt, ko mēs šodien esam gatavi pieredzēt. Šeit, šajā telpā mums tātad ir lekcijas, tālāk ir telpa, kurā ir meditācija. Pret šo telpu mēs attiecamies vēl jau vairāk ar īpašu cieņu, un tas izpaužās tajā, ka tad, kad mēs ieejam šajā telpā, mēs esam pilnībā koncentrēti uz kluso lūkšanu. Par to, kas ir klusā lūkšana, es pieņemu, ka lielākā daļa jūs ļoti labi jau daudz ko zinat, bet es gribu par to ietveru vēlreiz parunāt. Tātad meditācijas telpā mēs uzvedamies īpaši klusi, proti mēs respektējam šīs telpas raksturu, kur mēs gribam sacīt tā. Tā ir vieta, kur mēs visvairāk, vēl vairāk nekā visā pārējā retrīta vai kontemplācijas dienas gaitā, mēs to veltam tikai vienam uzdevumam. Tas viens uzdevums ir mācīties būt Dieva klātbūtnē bez pretenzijas par to runāt, par to domāt, bet drīzāk to vienkārši piedzīvot. Tas nozīmē, ka ieejot šajā telpā mēs paklanamies parasti pret centru, pret cilvēkiem, kas tajā ir,
tādā veidā dodot savu godu tam, kas tur notiek, un tad mēs ejam katrs savā vietā, un mēs esam gatavi meditācijai. Atšķirībā no citajiem kontemplācijas pasākumiem šeit, es jūs aicinu, ka mēs visas dienas garumā sēdēsim visu laiku ar skatu pret centru. Ar to uzsvarot šajā gadījumā, ka mēs esam visi vienoti, mēs īstenībā gribam tiešā veidā piedzīvot un pieredzēt to, ko Svētais Augustīns tā brīnišķīgi arī tādā vizuālā tēlā mums aprakstīja, sacīdams, ka Dievs ir nevis kaut kur ārpus pasaules, bet viņš ir pasaules centrs, pasaules viduspunkts, ja tā drīkst teikt. Un viņš teica, tad ir tā, mēs esam dažādos attālumos no viņa, bet jo vairāk mēs katrs individuāli tiecamies uz šo centru, jo mēs esam viens otram tuvāk. Mēs skatīsimies uz centru, bet tas nenozīmē, ka mēs vērojam viens otru. Tas nozīmē to, ka mēs katrs savā meditācijas vietā apsēžoties izdaram fundamentālu izvēli, vai mēs meditēsim ar acīm vaļā vai ciet. Un tas ir atkarīgs no tā, kāds ir mūsu personības raksturs. Proti tiem cilvēkiem, kuriem ir tendence ļoti labprāt iegrimt kaut kādos iekšējos pārdzīvojumos un tur tā iedziļināties savās sajūtās, nevis tādā labā nozīmē, bet drīzāk tādā nozīmē, ka mēs tur fantazējam par lietām, tiem vajadzētu sēdēt ar acīm vaļā. Un ko mēs daram, mēs vienkārši fokusējam savu skatienu kaut kur netālu sev priekšā. Savukārt, ja mēs esam cilvēki, kuriem ļoti patīk vērot apkārtējo dabu, un mums ir problēmas būt kontaktā ar sevi, un mums patīk izvairīties no sevis un no savām sajūtām, nu, tad taisni vajadzētu mēģināt piespiest sevi un sēdēt ar cietu acīm. Meditācijas laikā tātad mēs ieņemam tādu pozīciju, kāda mums ir ērta. Atcerieties lūdzu, meditācijas diena nav brīdis, kad mēs tagad nodarbojamies ar kaut kādiem ļoti akūtiem ķermeniskiem eksperimentiem. Proti, ka mēs nu tagad sēdēsim kaut kā tā, kā mēs savu mūžu neesam sēdējuši, vai mēģināsim sevi piespiest, beidzot satīt savus kājas kaut kādā mezglā. Bet tas pamat uzdevums ir sēdēt tā, ka mēs varam būt mierīgi. Un lūdzu nekautrēties, ja jūs jūtat, ka ir vērts sēdēt uz krēsla, ka tas jums palīdz, tas ir viss kārtībā. Es zinu cilvēkus, kas ir sasnieguši apgaismību sēžot uz krēsla, tā kā tas, lai jūs mieriniet, tās pa jokam sakot. Ja. Tā kā līdz ar to krēsls netraucē, ja, un krēsla trūkums nav garants, ka viss būs kārtībā. Līdz ar to tas atkal pieder pie tāda lietišķas, pie tādas lietišķas pieejas, draugi. Jo, ko nozīmē meditācija klusums? Tas nozīmē to, ka mēs maksimāli apstājamies savā rosībā, savā darbībā. Ķermeniski un, protams, arī savu domu līmenī. Un tāpēc tas galvenais uzdevums ir atrast tādu pozīciju, kur mēs neesam gluži aizmiguši visus tās 20 minūtes, kas ir tādas modrības pilna pozīcija, bet vienlaikus, kas nav mokoša, kas nav traucējoša pozīcija. Un tātad, nu, vēl dažas lietas par pašu meditāciju tajā brīdī mēs vēl sacīsim, kad mēs to iesāksim. Bet tātad mēs respektējam šo telpu, mēs pārvietojamies lēnām, klusām. Rēķinoties, draugi, ar to, ka var būt tajā brīdī kādam citam cilvēkam ir kaut kāda ļoti būtiska situācija, ļoti būtisks mirklis. Un tāpēc mēs esam uzmanīgi viens par to. Un mēs mēģinām viens otru atbalstīt tajā, ka mēs viens otru respektējam. Kā jau sacīju, būs starpbrīži, un šajos starpbrīžos jums ir dot iespēju izmantot visu šo namu. Jūs varat pastaigāt, jūs varat, protams, iziet arī laukā, īsti tas labākais laiks šobrīd nav, bet nu tomēr. Bet kas ir tas svarīgais, jūs tātad varat izmantot visu šo te teritoriju un laiku, kas ir jūsu rīcībā. Un tas nav domāts, lai tagad vienkārši kaut kā izklaidētu savu uzmanību. Kā jau sacīju, tas ir brīdis, kurā mēs turpinam savu galveno pārdomu tematu. Ja jūs gribat, jūs varat turpināt sacīt savu lūkšanas vārdu, respektīvi to pašu, ko jūs darat meditācijas telpā. Bet, ja jūs gribat, jūs varat darīt tā, ka meditācijas telpā mēs tātad koncentrējamies uz kluso lūkšanu un savukārt tajās pauzēs, kas ir starp meditācijām lekciju, ir iespēja koncentrēties uz šo te atslēgas vārdu. Šodienas tematu. Kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs.
pārdomāt to. Pārdomāt netik daudz racionāli, bet vienkārši laižot šo tekstu daudzas reizes cauri. Ja? Un visas tie svarīgākie pārējais posmi tiks mums vienkārši iezīmēt ar kopīgu gongu. Un mēs darām tā, ka šajās lekcijās, pirmajās lekcijās es vienkārši kaut ko pastāstīšu, ja būs kādi ļoti akūti jautājumi, jūs jautāsiet, bet principā mēs šos jautājumus arī paturam sevī, jo mums būs 2004. Atsevišķis laiks, kad jūs varēsiet uzdot šos jautājumus, jau izlaiduši cauri savai kaut kādai pieredzes prizmai, kas jūsos ir veidojusies. Ja? Bet tātad vēlreiz, ļoti daudz ir atkarīgs no mūsu pašu apņēmības. Ja? Kontemplācijas diena ir spilgts piemērs tam, ka mēs varam paši sev un citiem palīdzēt, atbalstīt, un mēs varam viens otram arī ļoti traucēt. Ja? Tāpēc es ļoti lūdzu sadarbosimies, un vēlreiz atcerēsimies, visa šī diena ir meditācija dienas garumā, un vienkārši mēs mainam, teiksim tā, ārēji to veidolu, kurā mēs šo garīgo ceļu ejam un pilnveidojam. Nu jā, par to pašu meditācijas drošības labad, es pieņemu, ka visi jūs labi zināt to, bet nu drošības labad par pašu meditācijas būtību. Jā. Klusā meditācija tiek saukta par bezpriekšmetisko meditāciju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs nevis fokusējamies uz kaut kādiem tēliem, priekšstatiem, konkrētiem jautājumiem, bet mēs drīzāk koncentrējamies uz šo mirkli, kurā mēs esam. Un pieminiet lūdzu vēlreiz to, ko esmu teicis, lūkšanas vārds, kuru mēs sakam, uz kuru mēs koncentrējamies, kaut kādā nozīmē ir vienkārši pieturas punkts, kas palīdz mums būt šeit un tagad. Lūdzu, to nekad nesajauciet. Tas nav tā, ka ar šo vārdu mēs mēģinam tagad neziko panākt. Tas stāsts ir par to, ka mēs izvēlamies vienu lūkšanas frāzi un mēs to pie sevis atkārtojam meditācijas laikā. Koncentrējot savu uzmanību uz to. Es ceru, ka jums visiem ir savs vārds jau skaidrs. Ja? Jūs varat izvēlēties jebkuru, bet ir ļoti svarīgi viņu nemainīt. Nu, vismaz, teiksim, vismaz vienas meditācijas laikā. Ja? Mēs mācāmies kaut kādā vietā sevi disciplinēt. Jo šeit atkal tas princips ir tāds. Ne jau no tā vārda viss ir atkarīgs. Tur nav kaut kāds maģijas. Īstais vārds. Un ja es to pateikšu, tad viss būs kārtībā. Tas tā nav. Vārds ir vienkārši instruments, vienkārši viens palīga līdzeklis, lai tas viss notiktu. Nu jā, tā kā respektēsim viens otru, un es domāju, ar Dievu žēlstību man vairāk par to nav jāstāst. Īstenībā mēs visi daudzi vismaz šeit esam ar savu pieredzi, un es gribu cerēt, ka, ja jums ir kādi jautājumi, jūs vienmēr varat arī klusībā vēl pienākt, pajautāt man vai Kasperam, mēs mēģināsim jums palīdzēt. Bet atlikušajā laikā, kas mums tagad ir pirms pirmās meditācijas, es tātad gribu vēlreiz nākt atpakaļ pie savas pieteiktās tēmas. Tātad es sacīju, mēs runāsim par šo atslēgas vārdu no apustuļa Pāvila, kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Un sacīju, ka tas ir paradoksāls teksts, kura galvenais uzdevums ir mums atgādināt, ka garīgās dzīves centrā ir pieredze, nevis vienkārši informācija. Un tā ir viena mūsdienu ļoti liela sērga, draugi. Teiksim, arī garīgajā pasaulē, garīgajā dzīvē, ja jūs zināt, ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir tāda sajūta, ka būt garīgam, tas nozīmē daudz ko zināt. Nu, piemēram, par visādām, tur nezinu, garīgām, neredzamām lietām, būtnēm, sfērām, līmeņiem, kur tad cilvēki tur lasa visādus tekstus vai ne, un mēģina tur iedziļināties tajā, ko neviens nav redzējis. Tad, kad jaunā derība saka, ka garīgā dzīve ir vērsta uz gnozes, uz zināšanu, uz saprašanu, viņi nekad nedomā ar to vienkārši intelektuālu saprašanu. Bet tā ideja ir, ka mēs ar noteiktiem paņēmieniem, ar noteiktiem soļiem nonākam pie tā, ka mēs sākam kaut ko saprast, nevis no ārpuses, nevis caur to, ka cits mums ir pateicis priekšā visu, bet caur to, ka mēs paši kaut ko esam pieredzējuši. Un kristīgajā izpratnē vārdi ir norāde uz to, kam ir jānotiek mūsos. Un es atvainojos arī par to, ko esat daudzreiz no manas dzirdējuši, bet vēlreiz pasvītrošu. Jēzus savu darbību iesāka ar savu slaveno aicinājumu atgriezieties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tūlklāt.
vecajā Bībeles tulkojumā. Un vienmēr neiztrūkstoši es jums saku, ka tas tulkojums ir tāds diezgan neprecīzs, jo tas, par ko Jēzus runā, ir tas vārds metanoietē nozīmē mainiet savu domāšanu. Nāciet pie prāta, tā varētu to tulkot. Mainiet savu domāšanu. Pacelieties pāri savai līčinēji lietu uztverēji. Jo Dieva valstība ir šeit, vai Dieva valstība ir klāt, tas savukārt nenozīmē, ka mums ir jāmaina mūsu domāšana tāpēc, ka Dievs jau ir pietuvojies un tagad no mums ir jāsatraucās, kā mēs izskatamies viņu priekšā un vai mēs esam pietiekami labi uzvedušies, lai mēs varētu ar viņu sastapties. Bet tā domāšanas maiņa, uz ko Jēzus mūs aicina, ir, vai šī uztveres maiņa ir, ka mēs mācamies redzēt Dieva klātbūtni visā. Visā. Pilnīgi visā. Mūsu klasiski dualistiskais pasaules skatījums ir tāds, tur, kur mums labi klājās, tur, kur mums ir patīkamas sajūtas, tur, kur dzīvē notiek tā, kā mēs gribam. Nu, tur ir Dieva svētība, tur ir Dieva klātbūtne, tur Dievs ir ar mums. Visur tur, kur notiek kaut kas sarežģīts, nepatīkams un tā tālāk, tur Dievs mums ir pametis. Un tad finālā ir pavisam traki, draugi. Ja? Jo tad manas attiecības ar Dievu ir nenormāli trauslas. Tas nozīmē, ka tiklīdz manā dzīvē kaut jau kas nav kārtībā, tas nozīmē, ka vienlaikus arī attiecības ar Dievu nav kārtībā. Un tad tev ir dubulta problēma. Ja? Ne tikai tu esi atlaists no darba, bet tas ir tāpēc, ka droši vien Dievs uz tevi ir dusmīgs. Vai ne? Un līdz ar to tev ne tikai darbs jāmeklē jauns, bet vēl ar Dievu jāizlīgst. Un tur vispār nevar saprast, kā lai tur īsti to izdara. Vai ne? Bet tas, ko Jēzus mums piedāvā, ir pilnīgi cits skatījums. Lūk, šīs domāšanas maiņa. Dievs ir klātesošs visur un vienmēr un visā. Visur, vienmēr un visā. Tas nenozīmē, draugi, ka cilvēki nerīkojās amorāli, ka mēs varētu par visu tā ļoti virspusēji sacīt, ka tas ir ļoti labi, kas notiek un tā tālāk. Nē, ļoti daudzas lietas tajā stadijā, kurā viņš šobrīd atrodas, ir ļoti postošas un destruktīvas. Bet tā domāšanas maiņas, ko Jēzus mūs aicina, viņš saka, arī tagad Dievs ir kopā ar tevi. Arī tagad viņš tevi redz. Arī tagad viņš turpina darboties tavā dzīvē. Atcerieties vēlreiz, ja? Dievs visu tur savās rokās, izņemot cilvēku sirdi, kurai viņš ir devis brīvību. Viss pārējais ir viņa klātbūtnes caurstrāvots. Un patiesībā kristietība ir stāsts par to, kā man dzīvot ar šādu pieredzi. Ar šādu sapratni, ar šādu gnozes zināšanu. Jo saprotat, es jums varu to pateikt, ka Dievs visu kontrolē, ka Dievs visur ir klātesošs. Bet vai ir tā sajūta tāda? Vai ir tā pieredze tāda? Ja? Un tāpēc tas interesantais ir, ka jā, mēs tiekam aicināti nevis vienkārši kārtīgi uzvesties un būt morāli pareizi cilvēki, kas, protams, arī ļoti vajadzīgs un vērtīgi, bet mēs esam aicināti vispirms piedzīvot šo te garīgo pieredzi. Jēzus to mācīja 1000 dažādos veidos. Sacīdams, ka Dievs liek savai saulē spīdēt pār labiem un ļauniem, lietum liet pār taisniem un netaisniem. Sacīdams to, ka mēs visi esam Dieva bērni, arī pat tie, kas esam pazuduši, pat tie, kas esam tālu aizgājuši prom no tēva mājā, mēs vienalga esam viņa bērni. Jēzus runāja par Dieva valstību, kas ir kā rauks, kas caurauž visu šo pasauli un saraudzē un veido to. Kristietis ir cilvēks, kurš ir iemantojis šo dziļo paļāvību uz Dievu. Šo absolūti dziļo, fundamentālo paļāvību uz to, ka ja kaut kas, citējot klasiķi, ja kaut kas nav labi, tas vienkārši vēl nav beidzies, vai ne? Jo visas lietas beidzās labi. Tas nozīmē, ka kaut kas vienkārši vēl ir procesā. Jā, procesā, kamēr ābols aug, viņš ir skāps un nepārāk garšīgs. Bet es zinu, ka viss notiek. Un tad, kad viņš būs izaudzis, tad tie augļi būs saldi un labi. Un šādā nozīmē es pēkšņi saprotu, ka jau tagad tas ābols ir arī kaut kādā ziņā labs, ja, jo viņš jau atrodas procesā. Šis skāps vēl ir vien negaršīgs, bet kaut kādā ziņā tā ir daļa no lielā veseluma. Jo kristietis ir nevis cilvēks, kurš vienkārši tic Dievam. Tādu cilvēku diezgan daudz šajā pasaulē, kuri tic visādiem dieviem, visādiem konceptiem par Dievu. Bet Jēzum Dievs ir tas, kurš ir visus radījis mūs un kurš mūs visus mīl. Un kurš nav tāds, kā viņu bieži attēlo,
Proti, ka te ir kaut kāda pasaule, stihiska, haotiska, un tad ir kaut kāds dievs, kurš tur ar izmisumu bezmazliet skatās, ko mēs te visi darām, un viņš saka, nedariet, un mēs turpinam darīt, un tad viņš tur kaut ko tur iejaucās, un tā tālāk. Nē, viņš saka, debes tēvs visu tur savās rokās. Un šī pasaule pavisam savādāk sāk iezīmēties, ja mēs šo lietu saprotam. Paklausieties vēlreiz manī, kad es esmu nespēcīgs, es esmu spēcīgs. Tas ir, ko es aicinu jūs pārdomāt. Kā tas ir, ka tādī brīdī, kad es saprotu, ka es nevaru, tas nenozīmē, ka viņš nevar. Tas nenozīmē, ka lielais process mūtu apstāja. Un vēlreiz teikšu, tā kristīgā dieva izjūta ir tā, uz ko mēs tiecamies. Un tātad tas lielais aicinājums, uz ko Jēzus mūs tātad aicina, ir šī te domāšanas maiņa. Pacelties pāri savai līdzinējai lietu uztverē. Sākt redzēt Dievu klātesošu arī grūtajā mirklī. Un te es atgriežos atpakaļ pie tā, ko teicu. Vai ne? Kā tas ir iespējams ieraudzīt Dievu arī pie krusta? Kā tas ir iespējams ieraudzīt Dievu arī ciešanu vidū? Jo, Jēzum ir pilnīga taisnība, viņš saka, tad, kad šādi mainās cilvēku uztver, tad, kad tā pat tiešām ir mana pieredze, tanī brīdī, kad es pat tiešām esmu palaidis vaļā tos savus priekšstats par to, kā lietām jānotiek, un līdz ar to es esmu novēlis milzīgu akmeni no saviem pleciem, saprastams, ka man nav viss jāizdara tā, kā es to redzu un saprotu, un viss nav atkarīgs no mana ierobežotā spēka. Tanī brīdī notiek ļoti paradoksāls pārmaiņas ar cilvēku, kur atkal mēs varam aprakstīt garos vārdos, kā cilvēks jūs mierīgāks, mīlošāks, saprotošāks, vēl kaut kāds, vai ne? Bet, ja mēs gribam to panākt ar to, ka mums ir vienkārši saraksts ar lietām, kas mums ir jāpanāk, tā ir viena lieta. Bet, ja mēs to piedzīvojam kā rezultātu šai uztveres maiņai, tā ir pavisam cita lieta. Tātad, respektīvi, nav tā stāsts, ka man vienkārši jābūt mīlošam, jābūt tolerantam, jābūt mierīgam, un tad es sēžu un domāju, man jābūt mierīgam, bet kā lai es būtu mierīgs, ja viss ir tik traki. Bet tanī brīdī, kad tā uztver mainās manas reakcijas, un mana dzīve transformējas. Tas ir tas, ko apostols Pāvils saka, ka īstenībā visas tās lielās, skaistās lietas, par kurām arī kristieši mīl runāt, labas īpašības, lēnprātība, pacietība, uzticamība, mīlestība, mieres, ir svētā gara augļi. Ir tas, ka es esmu sācis dzīvot ar šo atvērtību, šo citādo lietu uztveri. Tāpēc Dieva valstība nav nošķirta ne no viena mirkļa mūsu dzīvē. Dieva klātbūtne nekad nav pazaudēta. Un es nezinu, ar kādām sajūtām jūs kāds esat atnākuši šeit. Iespējams, jūs labi jūtaties brīnišķīgi. Es domāju, tad jums ir viegli uztvert to, ko es saku, ka Dievs ir kopā ar jums. Varbūt jums nav tik labi šobrīd brīži. Varbūt jums ir sarežģītas attiecības, varbūt jums ir sarežģīta dzīvē situācija, veselība, viss kaut kas, ko mēs nevaram nokontrolēt. Un mums liekas, mums kaut kas ir izmisīgi jādara ar to. Bet tas, uz ko mēs esam aicināti šajā kontemplācijas dienā, mēs esam aicināti atrast to īsto miera avotu. Un tas īstais miera avots ir nevis, ka viss notiks tā, kā es gribu, un es spēšu visu nokontrolēt. Bet tas īstais miera avots ir paslēpts šajos Pāvila vārdos, kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Tas, kas ir sapratu šos vārdus, ir piedzīvojis to domāšanas maiņu, ko Kristus mums gribēja iemācīt. Un tā ir pilnīgi atšķirīga lieta no tā, ko atgādināšu jums savā laikā Kens Vilbers tā brīnišķīgi, manuprāt, aprakstīja kā tādas divas procesus cilvēku garīgajā dzīvē. Viņš teica, cilvēku garīgajā dzīvē mēdz gadīties tā, ka ir viens process ir tas, ko viņš sauc par translation, proti tā būtu tulkošana, un otrs process ir transformation, kas būtu pārmaiņa, pārtapšana. Un viņš saka, mums kā cilvēkiem ir nepārtraukta tendence operēt ar vārdiem un pārtulkot lietas. Un tad mēs tā domājam, es esmu garīgs tad, ja es esmu spējīgs vienu lietu pateikt citiem vārdiem. Ja, līdz šim es domāju kaut kādā vienā veidā, bet tagad es to pasaku citiem vārdiem, kaut kādiem garīgākiem jēdzieniem, līdz ar to es esmu kaut ko piedzīvojis. Bet viņš saka,
Tā tulkošana nozīmē, ka tu atrodies tajā pašā izpratnes līmenī, tu tikai staigā no vienas telpas otrā, tā kā mājā būtu viens stāvs, un tu tajā stāvā pārie no vienas istabas otrā. Cilvēks pēc būtības nav mainījies, viņa pieeja dzīvē nav mainījusies, vienkārši nomainījušies vārdi. Un iepretī tam ir šī transformācija, šī iekšējā pārmaiņa, kur cilvēks paceļās vai ieiet dziļāk vienā citā izpratnes un uztveres līmenī. Un līdz ar to, tas galvenais jautājums visās garīgajās tradīcijās, arī, protams, kristietībā, ir tieši par to, kādas tad ir tās metodes, kas varētu veicināt reālas pārmaiņas mūsos. Lūk šo transformāciju, šo uztveres maiņu, nevis tikai satura maiņu. Ja domājaties, kā tad vēlreiz, tā ir milzīga starpība. Vai tu nomaini saturu pie esošās uztveres, jeb mainās tev uztveri? Un tas paradoks ir tāds, ka tu vari pārtulkot lietas brīnišķīgi pilnīgi citā valodā un būt precīzi tāds pats cilvēks. Es esmu jums dažiem devis jau piemēru, vai ne? Ka tu vari būt, piemēram, neticīgs cilvēks un reāli visu laiku tur ņirgāties un smieties, kā var cilvēki būt tik stulbi, ka viņi var ticēt Dievam, vai ne? Un mēs esam gudri un viņi ir muļķīgi, vai ne? Un tur ir tāda zinām uztvera, ka es esmu tas gudrākais un saprotošākais un tie pārējie ir absolūti muļķi. Nu, tad vienā brīdī notiek lūzums, un tas cilvēks kaut kādu iemeslu dēļ notic Dievam. Un tagad, kas notiek, ir, ka viņš saka, ticēt Dievam, tas ir gudri. Un kā var būt tādi muļķi, ka viņi netic Dievam? Un rezultāts ir tāds, ka nu, it kā vārdi pilnīgi citi, un mana pozīcija pilnīgi cita, bet tā attieksme pret dzīvi, lietu uztvere ir absolūti identiska. Lūk, no šī mēs mēģinam izvairīties, bet kā? Kā mums nenodarboties vienkārši ar tulkošanu, nenodarboties vienkārši ar vārdu spēlītēm, bet kā mums nākt pie šīs te iekšējās pārmaiņas? Kas var palīdzēt nevis vienkārši nomainīt vārdus vai kaut kādus ārējus atribūtus, bet patiešām pārtapt par jaunu radījumu, kā arī apustuls Pāvils kādā vietā saka. Un šeit ir viena problēma, draugi, ka parasta saruna, vai argumentācija un īstenībā arī lekcija. No tādā ziņā, ka kāds mums vienkārši kaut ko stāsta, ļoti bieži nelīdz pie šīs transformācijas. Tas nelīdz tāpēc, ka lielākajā daļā gadījuma cilvēks sadzird tikai to, ko viņš ir spējīgs dzirdēt. Bet visus tos argumentus, kas viņam tik likti viņa priekšā, viņš apstrādā savas līdzinējās domāšanas ietveros. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja kāds man pasaka to, ko es saprotu, to es smuki tā pieņemu, iekļauju, ja, tas atbilst manai uztverei, tur es tā, to visu ievietoju savā schēmā. Savukārt, ja es kaut ko nesaprotu, tad bieži vien es vispār to nedzirdu vai atmetu, nu, tas ir kaut kas jocīgs, es centīšos par to nedomāt. Un rezultāts ir tāds, ka es varu klausīties, lasīt, darboties pietiekami ilgi, un vienīgais rezultāts būs tāds, ka tajā visā es nostiprināšos tajā savā līdzinējā pasaules uztverē. Jā, es pieslīpēšu vārdus, jā, es spēšu skaistāk pateikt to, ko es domāju, un kāpēc es tā domāju, bet tas nenozīmē, ka es būšu to uztveres maiņu piedzīvojis. Tāpēc visās garīgajās tradīcijās viens no tādiem ļoti svarīgiem risinājumiem ir bijis iedot cilvēkam pagaršot kaut ko no citas pasaules. Proti, netik daudz viņam stāstīt, kā lietas ir, bet uzdot jautājumu. Uzdot jautājumus, kas liek cilvēkam piedzīvot savas līdzinējās uztveres robežas, savas līdzinējās domāšanas veida problēmas. Un es vēršu jūs uzmanību, draugi, ja jūs lasat rūpīgi jaunās derības, teiksim, evaņģēlija tekstus, jūs redzēsiet, ka Jēzum nepatika dot atbildes. Ir teologi diezgan daudzi tur tā saskaitījuši visus tos gadījumus, kad Jēzum, piemēram, kāds kaut ko jautā. Un ziniet, kāda ir viņa parastā atbilde? Nevis ir tā, ka, teiksim, viņš, piemēram, tur atbild. Nu tā, nu, dažos gadījumos tādas atbildes ir. Bet lielākoties viņš atbildē pret jautājumu vai, piemēram, pastāst kādu stāstu. Kur tu noklausies, un tad tu mēģini saprast, ko tu viņš īstenībā ar to domāja, vai ne? Jo Jēzus ļoti labi pazīst cilvēku, un viņš zin, ka, ja es pateikšu vienkārši atbildi, tas otrs sadzirdēs tā, kā nu, viņš mācēs, vai nu noraidīs, vai nu pieņems. Pieņems parasti tad, ja tas atbildīs viņa līdzinējai domāšanai. Nepieņems tad, ja tas neatbildīs.
Labākais veids, kā šo transformāciju piedzīvot, ir, ka tu atduries pret kādiem formulējumiem, jautājumiem, kas izaicina tavu līdzinējo domāšanu, ko tu nespēji iekļaut savā līdzinējā domāšanas sistēmā. Un patiesībā labs meistara vai mācītāja vai skolotāja uzdevums ir neļaut tev pārāk ātri pie šīm atbildēm nonākt. Tātad viena no tām metodēm ir, ko mēs šodien izmēģināsim netiešā veidā, ka mums tiek dots šāds mīklains, pretrunīgs uzdevums, un mums tiek sacīts tā, pastāsti man, kas tas ir, ko tu to, kā tu to saproti. Un tad cilvēks mēģina to saprast kaut kādā veidā, un viņš vispirms tur kaut kā cīnās un mēģina atbildēt. Un tad viens no galvenajiem uzdevumiem ir pārāk ātri neļaut viņam vai viņai noticēt, ka nu šī ir tā atbilde, jo tas palīdz izsmelt mūsu to vienu stāvu, un mēs saprotam, ja nepieciešams kaut kāds cits veids, kā līdz patiesībai nonākt. Un īstenībā, varbūt esat dzirdējuši, teiksim, austrumu tradīcijā pazīst tādu iedzinu kā koans, arī par to esam mazliet kādās lekcijās runājuši, un parasti cilvēkiem asociējās, ka tas ir tieši tikai un vienīgi dzenbudismu tradīcija, un tā ir zinām taisnība. Bet koāns nozīmēja gadījums. Koāns nozīmē stāstiņš. Un tas, ko šie austrumu cilvēki sacīja īstenībā, patiesība to var satvert kaut kādos atsevišķos uzplaiksniem mirkļos, caur kaut kādiem stāstiem, kas ir kā mīkla tavai ierastajai apziņai un domāšanas veidam, ko tu nevari tā uzreiz ļoti vienkārši atrisināt. Un ja tev liekas, ka tu vari visticamāk, tu esi atrisinājis nepareizi, bet parasti tie bija kaut kādi gadījumi. Gadījumi no citu cilvēku dzīves un pieredzes, kur tātad viņi šo apskaidrības mirkli ir piedzīvojuši. Un līdz pat mūsdienām tas tiek lietots, dažādās šajās te austrumu skolās ļoti bieži, lai tā tad veicinātu garīgo procesu skolniekā un spiestu viņu mainīt savu līdzinējo uztveru un nonākt vienā jaunā apziņas stāvoklī vai apziņas veidā. Bet interesanti, ka kaut kas ļoti līdzīgs ir pazīstams arī kristīgajā tradīcijā. Tikai mums šie koāni ir tādi labāk apslēpti. Teiksim tā, kristiešiem nav pierasts tādā veidā par lietām domāt, bet arī mūsu tradīcija ir pilna ar paradoksāliem teikumiem un izteikumiem. Piemēram, Jēzus saka, pirms Ābrahāms tapa, esmu es. O, nu mēs zinām, jā, nu viņš tur debesīs dzīvoja, zin kā, nu mums ir skaidra racionāla atbilde, bet stop! To viņš saka, būdams cilvēks un cilvēciskā veidolā. Kā tas nozīmē, pirms Ābrahāms tapa esmu es? Kā to saprast? Vai, piemēram, teiksim, kaut vai tā pati formula, kas saka, tev nebūs ļaunumam pretī stāvēt? Jo mēs taču zinām, ka Jēzus, nu lai nu ko, bet viņš ļaunumam stāvēja pretī, un viņš pavisam noteikti ļoti daudz ko mācīja un darīja, un viņš nāca šajā pasaulē tāpēc. Ka kaut kas nav ar mums kārtībā un mums ir vajadzīga pārmaiņa un transformācija. Vai, piemēram, mēs sakam, Dievs ir trīsvienīgs? Ļoti interesanta lieta. Kā mēs varam to saprast no tāda racionālā viedokļa? Trīs ir viens. Vai mēs sakam, Jēzus bija vienlaikus patiesi cilvēks un patiesi Dievs? Kā mēs varam to saprast un secināt? Vai, piemēram, ko nozīmē tad, kad Dievs atklājas Mozum degošajā krūmā un Mozus viņam jautā, kā tevi sauc, un viņš saka, es esmu, kas es esmu. Bībele ir pilna ar vārdiem, kuri īstenībā ir ļoti paradoksāli vārdi. Bet mēs viņus kaut kā tik veiksmīgi pašķiram garām, ka rezultātā mēs domājam, ka Bībele ir vienkārši viena dogmatikas grāmata, kur ir sarakstīta šīs pareizās atbildes. Un teologi visos gadsimtos ir mēģinājuši tās pareizās atbildes kaut kā sarakstīt secīgi un vienmēr bijuši nikni mazliet uz Bībeli, jo viņi īsti negrib tā ļauties. Tur ir visādas ļoti dažādas tās lietas. Mīļa draugi, lai mēs piedzīvotu transformāciju, mums ir jāsastopās ar kaut ko, ko mēs nesaprotam. Un tanī brīdī mēs
sākam vispirms palikt nikni, mums tas nepatīk, mēs ar to cīnamies, un tad vienā brīdī mēs sākam atrast pilnīgi citu raksturu atbildes. Kas tas patiesībā ir, par ko iet runa. Nu jā, un kā tad šis stāsts darbojas? Tātad šie stāsti, šie teksti atklāja kaut kādu robu mūsu līdzinējā pasaules uztverē. Un pie tam es nedomāju par to, ka tagad viens pasaules uzskats ir izrādījies sliktāks par citu, bet stāsta par to, ka mēs vispār ar savu prātu nevaram aprakstīt visu, kas šajā pasaulē ir. Tas, ko mūsu prāts dara, viņš ir tā kā zirneklis, kas auž zirnekļu tīklu. Un tur ir, kā jūs zināt, zirneklis ļoti interesanti to dara, vai ne? Viņš tos pavidienus tur sastiprina kopā, daži tā ļoti smuki, tādā ļoti organizētā struktūrā, citiem tas mazliet, iet mazliet haotiskāk. Bet kas te notiek ir, ka viņš uzauž tādu tīklu, un jūs zināt, tur tam tīklam gaismi, piemēram, miegli tiek cauri, bet mušas tur atdurās, un tad viņš viņus var noķert un sapīt. Ļoti līdzīgi tas ir ar mūsu prātu. Mēs izveidojam kaut kādu šīs pasaules aprakstu, un tad mums liekas, mēs visu zinām, mēs visu saprotam. Bet mēs noķeram tikai lielākās mušas. Un tā galvenā māksla ir atrast tos kaut kādus momentus un aspektus, kurus mēs nesaprotam, kuri tajā, tam tīklam ir cauri, kur mēs nevaram viņus ieaustai savā struktūrā. Un tieši caur šiem nesaprotamajiem momentiem mēs saprotam, teiksim tā, vai ieraugam savas domāšanas fundamentālo principiālo ierobežotību. Mērķis, nodarbojoties ar šiem te tekstiem, ar šiem te stāstiem vai pārdomu tematiem, ir ieraudzīt to, ka es visu vēl ar vienu neredzu, nesaprotu un droši vien nekad nevarēšu saprast. Un nonākt pie vienas ļoti interesantas atziņas. Es jums tomēr gribu mazliet palīdzēt un ievadīt jūs tajā. Nonākt pie vienas ļoti lielas atziņas. Patiesā gudrība, miļa draugi. Nu, jā, es jums visu pateikšu priekšā. Patiesā gudrība ir kā reizi tas mirklis, kad es saprotu, būt gudram nozīmē. Nevis spēt tagad realitāti aizstāt ar viņu saprakstu, kas ir tik smalks. Tā karta ir tik smalka, ka viņa jau ir identiska tai teritorijai. Bet tas lielais gudrības moments ir tanī brīdī, kad es iemācos, vēlreiz teikšu, jā, paļāvīgi un mierpilni būt kontaktā ar to, kas ir, un ļaut tam notikt. Tad manī sāk darboties Dieva gudrība. Un lūdzu, nekad nedomājiet, ka Dieva gudrība nozīmē kaut kādu realitātes aprakstu. Dieva gudrība ir pat realitāte. Dieva gudrība izpaužās tajā, kā lietas notiek. Un būt patiesi gudram nozīmē būt labā kontaktā ar savu dzīvi un ļaut šai dzīvei būt tādai, kāda viņa ir. Pieņemt viņu, dzīvot viņā iekšā, saskaņā ar viņu. Ja? Tā gudrība tā tad ir nevis, kā man savu dzīvi un realitātes pieredzi aizstāt ar perfektu viņu saprakstu, lai cik smalks būtu mans zirnekļu tīkls, viņš vienmēr būs ar caurumiem, manas zināšanas vienmēr būs nepilnīgas, bet mana patiesā zināšana ir, ka es zinu, kā tas ir, vienkārši būt. Es zinu, kāda ir pasaule, tieši tāpēc, ka es esmu piedzīvojis mirkļus, kurā viņa vienkārši ir. Un es esmu ļāvis tam notikt. Es to zirnekļu tīklus esmu mazliet pašķīris un sapratis, ka viņiem ir viņa funkcija, bet viņi nav pati pasauli. Īstā gudrība ir pieredzes lieta. Tā nav intelektuāla lieta vispār. Ja? Un tāpēc arī šajā dienā caur šo te klusumu pieredzi mēs mācīsimies šo vienu lietu, draugi. Gudrs ir tas cilvēks, kurš spēj būt tas, kas viņš ir. Gudrs ir tas cilvēks, kurš ļauj Dievam būt tam, kas viņš ir. Gudrs cilvēks ir tas cilvēks, kurš ir kaut ko sapratis citā līmenī, proti caur šo savu esību, caur šo savu klātbūtni tajā brīdī, kurā mēs esam. Nu lūk, un tāpēc
Jā, tajā austrumu tradīcijā tātad tiek uzdot šis uzdevums, kur cilvēkam tiek tātad nolikts priekšā, piemēram, šajā gadījumā būtu šis stāsts, kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Un tad, ja mēs būtu tādā austrumu tradīcijā, tad jums vajadzētu nākt uz sarunām, piemēram, vai pie manis, vai kāda gudrāka cilvēka, un, teiksim, pastāstīt, nu kā jūs saprotat šo lietu, vai ne? Un tas ir ļoti interesants tāds pieredzes mirklis, kur mēs tā kaut ko stāstam un mums ir kaut kādas savas sākotnējās atbildes, un vislielākumties tās atbildes būs līdz galam nederīgas, jo tās būs mūsu prāta konstrukcijas. Un tas uzdevums meistaram vienmēr ir šo mūsu tīklu tā kā parādīt kā nepilnīgu, parādīt, ko mēs vēl arvien nesaprotam no tā, ko mēs domājam, ka mēs saprotam. Bet nu, šeit mēs tā nedarīsim, šeit es atstāšu to jūsu pašu ziņā, bet ko es varētu jums tā ļoti sirsnīgi ieteikt? Es varētu jums ļoti sirsnīgi ieteikt, varbūt arī pat vēl pēc šīs dienas, no šī teikuma mēģināt uzreiz neaizbēgt. Un viena tāda metode, es atvainojos, ka es tā haotismu mazliet stāstu, bet viena tāda laba metode, ko jūs varat izmantot, ir, ka jūs, teiksim, katru dienu, burtiski, kādu laiku, katru dienu. Jūs pieceļaties no rīta, ja jums ir tas izdevīgi, vai vakarā mēs esam noguruši, bet vienalga. Mēs pieceļamies no rīta un mēs atceramies šo savu atslēgas vārdu, teikumu. Un tad mēs paņemam pilspalu rokā kaut kādu kladi un mēs vienkārši rakstam. Rakstam savus pārdomus, visu, kas nāk prātā. Teiksim, nu jūs varat nospraust savu, ja jūs esat normāls cilvēks. Ja jūs esat, teiksim, nu tādi vidusmēra cilvēki, tas varētu būt, teiksim, kaut kādas trīs lapas puses. Nelielas. Nu, ja jūs esat labi rakstītāji, ņemiet lielas lapas puses, man nav žēl. Bet mēs vienkārši, mēs rakstam savus pārdomus par šo lietu, un jūs būsiet ļoti pārsteigti, vienkārši izmēģiniet to. Jūs būsiet ļoti pārsteigti, kā dienu no dienas, šis pats viens kaut kāds atslēgas vārds un punkts, liks jums radīt, rasties aizvien jaunām domām, aizvien jauniem konceptiem. Un sākumā jūs rakstat, ja jūs piemēram neko nevarat izdomāt, tad jūs rakstat, man šitas viss ir apnicis, es neko nevaru izdomāt, man tagad mācītājs teica, ka jāpierakst trīs lapas, vai ne, man tas vispār kaitina viss. Tad aprakstiet trīs lapas ar to, cik es jūs kaitinu, viss kārtībā. Bet nākamajā rītā jums sāks parādīties atkal citas domas. Un daudzi cilvēki ir piedzīvojuši to kā vienu ļoti labu garīgu paņēmienu, kā tikt uz priekšu. Jo, redziet, kas pa lietu, mēs izdaram šo kļūdu vēlreiz atkārtošu. Mēs domājam, ka tajā tulkošanas procesā ir atbildes. Un tad mēs vienkārši esam pārsātināti ar visādu informāciju. Mēs ņemam vēl un vēl un vēl un vēl un vēl. Bet dažkārt mazāk nozīmē vairāk. Ja? Labāk to vienu tekstu urpt dziļumā. Nu tā, ka tu, teiksim, tur krustu šķērs izdomā, kas tas ir, kāpēc tas ir tā pateikts, ko tas nozīmē, kāda ir atbilde šo tekstu. Nekā vienkārši skraidīt visam pa virsu. Tā kā es vienkārši aicinu jūs to pārdomāt, bet to jūs varat iesākt jau šodien. Mēs tūlīt liksim punktu, bet lūdzu, izmantojiet pauzes. Es došu jums arī tagad minūtes, kaut kādas 20, lai var izstaigāties, un tad mēs iesim meditēt. Bet jau šajā pirmajā reizē, ja jums ir kaut kāda rakstāmie, kaut kāda jums nav, jūs varat dabūt kancelējā paņemt meditāciju par šo lietu. Lai tad, kad mēs esam telpā, mēs vienkārši paklusēsim Dievu priekšā, mēs vienkārši sacīsim savu lūkšanas vārdu, mēs mēģināsim racionāli neko nedomāt. Mēs mācīsimies vienkārši būt. Bet tajā pārējā laikā, kad jūs uzliekat sev šo virsrakstu, kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Un mans jautājums jums ir, parādi man, kā tas notiek. Nodemonstrē man to. Jo Pāvils, viņš nesaka šo teikumu tāpēc, lai, mēs esam nespēcīgi, tad mēs esam spēcīgi, vai ne, līdz ar to, nu, vācakot. Nē. Viņš to saka tāpēc, ka tas darbojas viņa dzīve. Un mans jautājums ir, kā tas darbojas jūsu dzīve? Vai kam ir jānotiek? Vai parādiet man, kā tas darbojas pie jums. Un vienkārši rakstiet savu, kaut kādas savas pārdomas. Tas būs ļoti labs veids. Ja jums negribas rakstīt, protams, jūs varat to darīt savā prātā, bet vienmēr liela skāde tad ir, jo tāpēc, ka parasti ienāk labas domas prātā, mēs viņus nepierakstam, un tad mēs viņus aizmirstam, un pēc kādu laiku viņus mums būtu ļoti noderējušas,
bet mēs sākam visu no sākuma. Mēģiniet to tātad piefiksēt. Tātad atrisinājums šai te mīklai, ko es vēl gribu piebilst, atrisinājums šai mīklai nav viens stāstiņš, ko jūs izstāstat, viena racionāla, intelektuāla atbilde, jo atbilde nav pat tajā tekstā, atbilde ir tajā cilvēkā, kurš ar šo tekstu strādā. Tanī brīdī, kad pie jums notiks šie vārdi, jūs varēsiet uzskatīt, ka jūs esat sasnieguši lietas būtību. Tanī brīdī, kad jūs nevis, jūs zināsiet atbildi, bet nevis tādā nozīmē, ka jūs zināsiet atbildi, ko pateikt man. Un es teikšu, tas pat man vēl nebija ienācis prātā, labi, tas ir forši formulēts. Bet jūs zināsiet atbildi tādā nozīmē, ka jūs teiksiet, jā, tas tā ir, jo es zinu, kā tas ir. Es zinu, ka tas tā ir. Un kāpēc es to jums gribu tacīt, draugi? Tāpēc, ka tas cilvēks vēlreiz pasvītrošu, kurš pat nespēkā ir spēcīgs. Nu, ko vēl vairāk mēs varam vēlēties? Vai ne? Jo mēs mākam būt spēcīgi tad, kad mums labi iet. Mēs visi varam kaut ko sasniegt tad, kad mums veicās. Vai ne? Tad mēs visi kaut ko varam sasniegt bez problēmām. Jautājums ir, kas notiek tad, kad mums neveicās, kad mēs nevaram, kad mums nesanāk, kad mēs esam vāji. Tas cilvēks, kurš zina spēku tajā brīdī, ir, nu, es negribu jūs tā pārāk uzšūmēt, vai ne, neteikšu, visu varens jau neteikšu, bet tas ir cilvēks, kurš ir patiešām atradis pamats savas apkārt. Ja? Tātad lūdzu, mīļie draugi, mēs daram tātad vēlreiz tā, nerunājam savā starpā, respektējam šo mirkli un laiku, atceramies mūsu uzdevumu šajā brīdī nav atkārtot kaut ko, kas notika iepriekšējā kontemplācijas dienā, bet piedzīvot to, ko Dievs mums ir paredzējis tagad. Mūsu virs tēma pārdomām ir šis viens teikums, es viņu apzināti daudz reizes atkārtoju, lai jūs zinat viņu no galvas, kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Un mēs mēģinam to saprast, mēs mēģinam to piedzīvot. Un lai mēs to varētu piedzīvot, mēs īstenosim šos te kontemplācijas brīžus, kuros mēs mācīsimies vienkārši būt. Un padaļai tur arī būs daudzas atbildes uz to, kā mēs varam atrisināt šo lietu. Labi, vai ir kādi jautājumi tik tālu? Kaut? Jā, droši? Jā. Bet tur ir sākumā, šis te metodi ir sākumā, un sākumā ir, tā kā, tas ir tā, šī te mūsu vārdu notīju kontekstā jāras tās izjūtas. Es domāju, ka jā, bet, nu, tur, teiksim, nu, kā lai pasaka, es negribu jūs piespiest. Piemēram, ja jums nāk te brīdī prātā kaut kādas citas lietas, un jūs gribat vispirms aprakstīt, nezinu, to savu nespēku, nu, piemēram, ļoti laba lieta, nespēks, piemēram, nu, kas tas ir nespēks? Kad esmu nespēcīgs, tad esmu... Kad tad es esmu nespēcīgs? Ļoti labs jautājums, pārdomāt vispār. Vai ko nozīmē, ka es esmu spēcīgs? Kā es izjūtu to lietu? Ļoti labi. Varbūt, ka jums sākumā ir vienkārši, nezinu, jāizlaiž laukā kaut kādas lietas, kas šobrīd jūs uzsir. Tas vienīgais, ko es aicinātu darīt, ir, ka mēs teiksim, nu, piemēram, arī tajā vingrinājumā par to ikdienas rakstīšanu, ja, piemēram, darbs ir ar šādu, te, nu, nezinu, atslēgu vārdu vai koānu, tad tā labā metoda ir, ka tu katru reizi vienkārši uzrakst, jūs pietiksat to, no manas puses neko vairāk neprasītu jums. Jūs vienkārši uzrakstat fiziski, uzrakstat šo teikumu. Uzrakstat, un tālāk jūs ļaujat visu kaut kam notikt. Ja ir tā, ka galva ir pilna ar visādām citādām pārdomām, tēmām par Dievu klātbūtni, par, nezinu, par dzīves kaut kādiem apstākļiem, vienalga, kas tas arī nebūtu, lūdzu, rakstat to. Jo jūs vienalga norakstīsiet to visu nost, un kaut kādā brīdī jūs nāksiet atpakaļ. Piemēram, ja man nākamā pauze, es pāršķiru lapu vārdu burtiskā nozīmē, es vēlreiz uzrakstu šo teikumu pats priekš sevis. Un es esmu. Ja, piemēram, man nepatīk rakstīt viss kārtībā, tad es, teiksim, eju staigāt,
Bet es par šo teikumu domāju. Un te mēs izmantojam to veco meditācijas metodu, ja, ka teiksim, nu, jūs jutīsiet ļoti labi, ka, kad sākumā es tā kā turos pie tā teksta, tad es aizpeldu, nu, zin kā, nu, es tur sāku domāt visu kaut ko, un tad jau beigās es jau esmu atkal rimī veikalā iekšā un tā. Un tad es to pamanu, un tad es saprotu pagaidu. Un tad es nāku bišķiņ atkal apakaļ pie šī vārda. Ja? Līdzīgi kā meditācijas brīdī mēs atkārtojam to lūkšanas vārdu un nākam visu laiku pie viņa atpakaļ. Tā šajos pārējos posmos mēs nākam apakaļ pie šī atslēgas vārda. Vai ne? Un sākam it kā no nulles. Un jūs redzēsiet, ka jūs tā riņķosiet, it kā varbūt riņķi apkārt un nāks kaut kādas interesantas pārdomas un atbildes. Bet es nepavēlti piebildu to mazo piebildīti. Parāda man to, nodemonstrē man to. Redziet, kaut kādā ziņā, iespējams, ka tās pašas dziļākās atbildes jūs dabūsiet tieši tad, kad jūs meditācijā būsiet apsēdušies. Jo meditācija ir kontrolēta nespēka situācija. Meditācija ir apzināta, kontrolēta nespēka situācija, kur mēs atsakamies no savas egoistiskās rosīšanās, darbošanās, dzīves kontrolēšanas. Un jā, daudziem cilvēkiem tas ir biedējošs mirklis, daudziem cilvēkiem tas tur uzpeld augšā viss kaut kas un tā tālāk, tā tālāk. Bet es tā vienkārši tikai saku, ka tas nav atraujams no šīs te ļoti praktiskās lūkšanas prakses te skaitā, jo es uzskatu, ka tīri intelektuāli jūs varat nonākt pie tā, kā jābūt. Bet tikai šī lūkšana prakse, klusuma prakse, ļaušanās prakse ir tā, kas jums var sacīt, es tagad to zinu, es tagad to jūtu, es tagad to zinu, lūk, iekšēji zinu. Vai ne? Un tāpēc tā ir tāda forša miedarbība, ja, starp iekšējo un ārējo, starp šo te praksi un man kaut kādu tādu darbošanu. Jā, droši? Nē, nu tur jau tā lieta, jā. Ir divi vārdi. Nu, teiksim, divi veidi, kā tu zināšanas var saprast, vai ne? Un viens veids ir, ka tas ir, tā ir vārdu virkne. Un tas ir, diemžēl, mūsdienās ļoti populāra lieta, jā. Gudrs ir tas cilvēks, kam vienkārši labi atmiņas ietilpība. Un, piemēram, tev pasaka vārdu, un tu var nolasīt definīciju. Nu, vai ne, ļoti skaisti. Bet tas, ka tu var nolasīt mīlestības definīciju, nenozīmē, ka tu zini, kas tas ir, vai ne? Vai tamlīdzīgi. Un tāpēc, jā, tas ir tas, ko es pieminēju to vārdu gnozes. Jo, piemēram, vēlāk kristieši cīnījās ar gnosticismu, es būtu esat dzirdējuši šādu iedzienu, kas bija kaut kas līdzīgs mūsdienu ezotēriskajai literatūrai. Un, jūs zināt, ezotēriskā literatūra arī ļoti dažādas kvalitātes, bet es esmu tiešām vārdu būtiskā nozīmē sastapies ar sējumiem, kur tagad cilvēks kaut ko raksta. Un es lasu to. Ne, nu, varbūt būt, ka mēs vienkārši, es nezinu, kaut kāds tur nu, reāli tur nav man pieejas pie kaut kādiem failiem. Bet fakts ir tāds, ka tu vienkārši lasi vārdi, un tu domā, no kurienes tas viss nāk un kur tas iet. Jo, un ar to baznīca tā kā cīnījās, ka tā vietā, lai es zinātu, kas ir Dievs, proti būtu pieredzējis, kā jūs teicāt, tā vietā, lai es zinātu, kas ir mīlestība, un sacītu, jā, es zinu, kā piedot otram cilvēkam, jā, es zinu, kā var saglabāt mieru arī tad, kad ir nemieris apkārt. Es to zinu, tā vietā, jā, es to zinu, ir arī 14 labas pusē, tur viss ir rakstīts, ja? Nē, ja? Un gnosticisms kā intelektuāla lieta ir aizved bieži vien mūsu baigās ilūzijās, un mēs zinām visu ko, tikai ne to, ko mums vajag zināt. Bet tā gnoze, tās atziņa, kā apustulis Pāvils to saka, tā atziņa, ko dod mums Kristus, tā ir kaut kas ļoti praktisks, tas ir kaut kas ļoti praktisks. Un šai ziņā vienkārši es domāju, es mēģināju tā izdomāt, kas varētu būt. Tur ir dažādas tekstus, būtu varējis jums dot, bet man liekas, šis ir viens no tādiem skaistiem tekstiem, kas runā tieši par šo dzīves paradoksu. Un zināt atbildi nozīmē būt pieredzējušam atbildi. Kas vēl? Pamēģiniet, lūdzu. Es pieņemu, ka jums katram bija kaut kāds savu priekšstatu, ko jūs darīsiet un kā jūs darīsiet šodien.
Es saprotu, ka es iejaucos jūs kaut kādos plānos. Bet varbūt pamēģiniet, lūdzu. Jo es nezinu nevienu cilvēku, kas nebūtu piedzīvojis nespēku. Un par to domāt un to risināt ir ļoti svarīgi.